Pagājušajā svētdienā atklājām raidījumu ciklu Lielā lasīšana, kurā aicinājām jūs skatītāji balsot par savām mīļākajām grāmatām. Un jūsu atsaucība mūs patiešām ir patīkami pārsteigusi. Grāmatu ķēdes iedvesmoti nolēmām noskaidrot nācijas mīļāko grāmatu, aicinot jūs skatītāji balsot par sev tuvāko daiļliteratūru latviešu valodā. Līdz šim rītam aicinājumam balsot mūsu mājaslapā, neskaitot telefonu balsojumus raidījumu laikā un balsojumus grāmatnīcās, bija atsaukušies un korekti aizpildījuši anketas vairāk kā 2500 skatītāju, iesakot vairāk kā 3000 dažādu grāmatu. Kopumā aizpildīts vairāk kā 10 000 grāmatu ailīšu. Atgādinu, ka balsot var tikai par daiļliteratūras grāmatām. Dokumentālā proza vai, piemēram, enciklopēdijas un rokas grāmatas nederēs. Tāpat atgādinu, ka mūsu komanda pattur tiesības diskvalificēt aizdomīgus balsojumus, kuru mērķis ir iebalsot kāda noteikta autora vai izdevniecības darbus, jo pirmie šādi balsojumi jau ir saņemti.